Jau vairāk kā 10 gadus Ludzā aktīvi darbojas Blinu ģimenes uzņēmums BL Invest, kas veica visa veida darbus automašīnu apkopēji, mazgāšanu, ķīmisko tīrīšanu, kā arī vaskošanu un pulēšanu. Lai veiksmīgi uzsāktu plānoto uzņēmēju darbību, Blinu ģimene aizņēmās nepieciešamos līdzekļus bankā. Šobrīd uzņēmumā strādā 5 darbinieki, kas ir Ludzas iedzīvotāji un pret uzticēto darbu izturas ar ļoti lielu atbildību un rūpību. Patstāvīgie autā mazgātos klienti tiek laipni sagaidīti, pacienājot ar kafijas vai tējas tasi, kamēr viņu automašīnai tiek veikta apkope. Kvalitatīvs darbs un viesmīlība vislabāk raksturo uzņēmumu BL Invest darbību.